vakar, esiet sveicināti cienījamie sporta draugi, esiet sveicināti hokeja līdzjutēji. 29. septembris 2021. Gads atrodamies Liepājas Olimpiskā centra ledus halē, kur tūlīt tiks translēta Optibet hokeja līgas spēle, kurā tiksies laukuma saimnieki hokeja klubs Liepāja un hokeja klubs Prizma. Aizsardzībā Rauls Grīnbergs 18. Un Magnus Jakobsons 21. Otrais viknējums, šeit pacelt tiesnešo roka un būs noraidījums. Pretuzbrukumā rīdzinieki, bet nu nebija daudz papildu spēku šajā pretriecienā. Liepājnieki paspēja atgriezties saulēcīgi savā aizsardzības zonā. Šeit metiens. Nu, Klaus Plānicis iepriekšējā mačā lausties savu rezultatīvu tāds punktu nopelnī. 4 piespēles. Spēlē pret Rīgu, nu arī Mazurs Magogu hat-triku un atdeva vienu piespēle. Un vārtī, Lūkā! Tikko teica, ka biežāk uzbrūk liepājnieki, bet galvenie spēki, galvenais virknējums rīdziniekiem panāk rezultātu. Lūk arī komandas kapteins pieredzējušais Armands Bērziņš, pirmās maiņas centrs. Liepājai 2-1 pretuzbrukums, atsista ripa. Tagad tā aiz vārtiem. Krīt, hokejisti, pārkāpuma nav. Un gols! Nu, atrada vietu, kur iemest starp kaisargiem. Nu, arī šeit vārtsargs, līdzīgi kā liepājnieku gadījumā, varēja nospēlēt sekmīgāk. Bija redzamība laba, vismaz tā sākotnēji šķita. Liepāja ļoti labi veica presingu pretinieku laukuma pusē, neļaujot viņiem rīdziniekiem sekmīgi uzsākt uzbrukums. Nu, šajā spēlē nav tik izteikts un gols. Un gols. Krūklītis šajā mačā kapitulē otro reizi. 2-1, kad nospēlēts nedaudz vairāk kā 2 minūtes, liepājnieki izvirzās vadībā. Un izgājiens 1-1. Šajā divciņā uzvar Krūklītis. Labā ātra pārēja, spēcīgs vedījums, gols, ui, kāda skaista kombinācija liepājnieku izpildījumā. Nu, sākās jau ar precīzi tālu piespēli no savas laukuma puses, ātra rip šķērso laukuma viduslīniju un spēcīgs raidījums. Vīzība uz vārtiem ir, metiena arī. Kā līdz uvātu stops, Lūkā uzreiz ir labi iespēja gūt otros vārts. Nu, pa ko jau minēja, kad šeit būs noraidījums. Ir piespējams, ka vairāk nekā viens. Un nedaudz, jā, ļoti ātri noslēdz šī cīņa. Nu, neko tādu ļoti izcili draudīgi mainieki neizvaidoja. Tagad Prizmas pretrieciens. Ļoti labi iespēja. Liepājai labs un uzbrukums, gols Lūkā. Un tāds atklāts hokejs, ja sācies man šķiet uz vieniem, uz otriem vārtiem. Nu, pagaidām liepājnieku šādā nu, nedaudz atklātā spēlē ir labāk. Un tagad mainieks savā laukuma pusē, daļēji maiņa abās vienībās. Pret uzbrukums, bīstami metiens. Šī cīņa pēc vienas no epizodēm beidzās abu vienību šiem minētiem hokejistiem bēdīgi. Un gols! Ho, negaidīts metiens, negaidīts vārtu gums un rezultāts kļūst 5-1. Nu šķiet, ka nav nekā sākotnēji veidojās šis uzbrukums. Lūk arī Siļuķins, mans pieminētais, sākušās ir pēdējās 2 minūtes. Trešajā trešdienā piespēlēt priekšā, un nu,
skaists gols. Nav ko pielikt, nav ko atņemt. Tiešām smugs gols. Skaitiskajā vairākumā un Patriks Bērziņš kapitulē otro reizi. Mačs noslēdzies! Mačs noslēdzies! Liepājnieku uzvara rezultātu 5-2.